mācos 12. skolā, 12. klasē. Un zejoļus sāku rakstīt jau 4. klasītē, kad es gāju. Un pirmais, ko es uzrakstīju, tas bija stāsts. Tās ļoti garš stāsts par putniņu un sunīti. Un tad nākamais, ko es sāku darīt, tās bija dienas grāmatas. Man iepatikās rakstīt savas emocijas, par katru dienu sajūtas. Un dažreiz, ja ir kāda problēma sirds, tad to vienmēr var izrakstīt. Un tas man sagādā arī tādu prieku, brīžiem to visu pārlasīt. Un tāpēc kādu laiku es to visu sāku izteikt tā kā dzējoļu formātā, visas emocijas un to, ko es redzu apkārt. Un tā, dažreiz es rakstu ne tikai dzējoļus, arī stāstus. Esmu sākusi rakstīt kādu romānu. Un man pēdējā laikā ļoti ir iepatikušies aforismi. Jo brīžiem notiek kāds gadījums vai man kāda doma ir, un es to, uzrakstu uz papīra, un pēc laika es to koriģēju. Un tā arī tāda maziņa domu graudi arī kāds rodas. Un tad izlasīšu kādus no saviem jaunākajiem dzējoļiem, kas ir šogad dzējas dienu grāmatiņā 2010. Vēl nekad neelpots gaiss pārlec pāri Ziemeļpola robežai. Viņš pamodās tajā rītā, kad visi jau bija aizgājuši. Bardakā pamestās grāmatu kaudzes, izsvaidīties pilveni, un ne līdz galam uzpildītā degviela sauks visus atpakaļ. Tikai neelpots gaiss paliks savos plānos un uzcels māju no lāstakām. Viņam vienkārši liksies bezjēdzīgi steigties. Tu esi kā pļāpīgs kaimiņš ar pesimista piesitienu. Tu nezini, kura gaisma izgaismo ielas, kādās drēbēs šodien ir apģērbušies dūmi. Tev nepatīk sist naglu sienā, līdz tā pazūd. Es atkal tevi satieku uz pagraba kāpnēm, kur tu lasi nepublicētas grāmatas. Tad nākamo dzējolīti es uzrakstīju šajā pavasarī, un brīžiem var arī pamanīt, ka tā vienmēr ir laikam, es domāju, ka dzējolī var pamanīt arī tādas cilvēka intereses un ar to, ko viņš aizraujās. Un tā kā es pavasarī biju ļoti aizrausies ar fotografēšanu un patika fotografēt, tad arī dzējoļos tas parādās. Man patīk fotografēt sakritušas lapas uz ceļa, uzpūšas pieniņu pūkām, man patīk kā tās aizlūtot. Šodien nav rītdiena, un šodiena būs romantiska, bet rīt es pārlasīšu filozofijas grāmatu vēlreiz, jo rītdiena būs tikpat laba kā šodiena. Tikai spogulies ieraudzīšu sevi, un tikai dzējolies sevi atradīšu. Man patīk nelasīt horoskopu, uzzīmēju skici dzīvē, un man patīk, kā tā izskatās. Un tad nākamais dzējolis ar šokolāde, jo man ļoti garšo šokolāde. Brīžiem liekas, ka nevarētu sēdēt šokolādes. Un tad vienu dienu es sēdēju pie galda, ēdu to šokolādu un blakus stāvēju. Un tad arī es uzrakstīju tādu ļoti īsu dzējoli